Sports bez Madonas un Madona bez sporta dzīves nav iedomājami. Nevelti Madona dēvē par ziemas galvaspilsētu, tieši pateicoties sniegotajām aktivitātēm sporta un atpūtas bāzē Smeceres sils. Savukārt pasaules čempionāti sporta garšu ienesuši arī pilsētas ielās. Tādēļ likumsakarīgi, ka Madonas noda pašvaldība izvirzīta trīs zvaigžņu balvai 2020 nominācijā Gada sporta pašvaldība. Madona ir pelnījuša tituli, jo Madonas novads sporta skolas un visa infrastruktūra, kas ir Madonā, viņa ir tik ļoti attīstīta un ieguldīta priekš bērniem, priekš sportistiem, priekš manis kā treneri, lai es strādātu, ir apstākļi vienkārši ideāli un perfekti. Gan sporta halle, gan Smeceres sils, gan visa mūsu apkārtējā vide, meži, mēs jebkur varam iet darīt jebko, kas arī bērniem ļauj izpausties un pilnveidot sevi un nest arī savu vārdu, Madonas vārdu ārpus Latvijas robežām un arī Latvijā. Jebkurā sporta veidā mēs varam izcelt mūsu vārdus. Gan distanču slēpošanā, gan biatlonā, gan arī futbolā, zinu, labus panākumus volejbolā. Mums ir arī olimpiskie sportisti, tā kā Latvijas vārds ar Madonas fonu skan pasaulē, un Madona ir pelnījusi šo titulu. Sports allaž ir bijis kā viena no Madonas prioritātēm, un kā uzsver paši madonieši, novada veiksme sportā balstās uz trim pamatīgiem pamatvaļiem. Pirmkārt, tie ir mūsu organizatori, kam ir drosme uzņemties jebkādu līmeņu sacensību organizēšanu Eiropas, pasaules, Baltijas, Latvijas, jebkas ir pa spēkam un ir izdevies. Otkārt, tie ir mūsu sportisti, gan mūsu sporta skolā, gan pieaugušie, kas ir mērķtiecīgi ar rezultātiem iedvesmo citus, iedvesmo cilvēkus mūsu pilsētā un novadā viņiem sekot. Un trešais ir infrastruktūra, kas ir izveidota mērķtiecīgi gada garumā. Un kaut arī šogad seši jauni objekti pilsētā, divi stadioni tiek pārbūvēti, divas sporta zāles, jauns skateparks, ārā floorball laukums. Tas viss saliekas kopā un tas ir Madonas novada sports. Tas, kas ir bijusi mūsu prioritāte, un šis balsojums ir tas, kas parāda. Jā, sports mūsu novadā ir svarīgi, mēs par to ļoti domājam. Ar ko tad sākās sports Madonā? Protams, ka tas ir jaunatnes sports, tā ir bērnība, jaunība. Un lūk, arī Madonas bērnu jaunatnes sports skola ir tas, kas uzsāk šīs sporta gaitas Madonā un tās novadā. Tie ir gandrīz 600 bērni, kas pie mums trenējās 9 dažādos sporta veidos. Tie ir 30 treneri, kas viņus trenē. Mums ir sporta halle, moderna, plaša, ar basketbola, volejbola laukumiem, ar šautuvi, ar svaru trenažieru zāli. Mums ir viena no lielākajām bāzēm Baltijā. Tas ir Smeceres sila sporta bāze, kur trenējās slēpotāji, biatlonisti, orientieristi un arī tagad vieglatlēti un visi pārējie, kuriem ir jāiet ārā no halles, diemžēl. Mums būs arī pie skolām divi renovēti stadioni. Mēs patiešām esam lieli. Madona vienmēr ir bijusi aktīva gan ziemā, gan vasarā. Ja mēs paskatāmies sacensību kalendāru, tad katru nedēļu notiek sacensības, izņemot varbūt šo laiku, kad nedrīkst. Komandas piedalās gan Latvijas čempionātos, gan mēģinām startēt arī kādās starptautiskās sacensībās, organizējam pasaules, Eiropas, vietējā mēroga sacensības. Protams, populāras ļoti ir arī sporta spēles, kā viens no tiem ir futbols. Tad ir volejbols, uzmetam basketbolu un beigās arī spēlējam floorbolu. Madona rulē! Aicinu visus atbalstīt Madonas novada pašvaldību, kura ir viena no vissportiskākajām pašvaldībām valstī. Būtiski, ka šoreiz uzvarētāja noteikšanā liela nozīme ir iedzīvotāju viedoklim. 50% veidos sportistu un sporta žurnālistu balsojums, savukārt otrus 50% veidos iedzīvotāji. Līdz 29. novembrim nobalsojot balsošanas platformā Trīzvaigžņu balva LV. Kausa ar madonieši šoreiz tas patiešām ir pelnīti. Tādēļ nenoslinko, nobalso atbalsti Madonu.